Elīzas pirmā dzimšanas diena. Pa ceļu iet maza meitenīte. Saulē mirdz īsie, zeltaini brūnie matiņi, kurus vējš nebēdnīgi mētā uz visām pusēm. Viņas acis, kā mazam vanadziņam, vērīgi raugās apkārt un ievēro katru mazāko sīkumu, katru interesanto lietiņu, katru akmentiņu, katru peļķīti. Un lai gan meitenīte sver tikai 8 cukurpaciņas un ir tikai tik gara kā mammas roka, viņas solis ir pavisam drošs un noteikts. Tāds, it kā viņa zinātu, kur grib iet un ko darīt. Šī pārliecinātā un drošā miniatūrā meitenīte ir mazā princese Elīza, kas piedzima pirms gada. Tajā skaistajā septembra naktī, kurā debesīs spīdēja neparasti spožas zvaigznes. Nu, mazā meitene dodas svinēt savu pirmo dzimšanas dienu. Ir tāda sajūta, ka viņa zina, kas ir dzimšanas diena. Ir tāda sajūta, ka viņa visu saprot. Bet vienmēr visu dara pēc sava prāta. Ja sadomās, ka grib palīdzēt mammai mizot kartupeļus, tad pieprasīs to tik neapstrīdami, ka beigās dabūs kartupeli un nazi un urbinās un cīnīsies. Ja izdomās, ka grib palīdzēt mammai mazgāt veļu, tad dabūs otru bļodu un skālinās un berzēs un ņurcīs savas apakšbiksītes ar visu spēku. Tāpat arī rotaļlaukumā, ja izdomās kāpt augšā pa zviedru sienu, tad kāps, lai tur vai kas. Un nav vērts uzsākt cīņu ar tik ietiepīgu mazuli, kura vienmēr patur prātā to, ko ir ieplānojusi. Tāpēc vienīgais variants ir iemācīt viņai, kā lietas darīt iespējami droši, kā darboties ar nazi, kā tikt lejā pa zviedru sienu, kā dzīvot šajā raibajā, piedzīvojumu pilnajā pasaulē. Šodien, ceļā uz mājām, Elīza izdomā, ka bridīs cauri lielajai peļķei. To viņa vēl nekad nav darījusi, jo tikai pirms mēneša sāka staigāt pa āru pati ar savām kājiņām, un līdz šim neviena kārtīga peļķe nebija gadījusies ceļā. Taču šodien, pēc rudenīgā lietus, peļķes visās malu malās. Elīza ieliek kāju peļķē un skatās, kā ūdens viļņojas ap sarkano gumijas zābaciņu. Interesanti. Pasper kāju stiprāk. Šļakatas uz visām pusēm. Vēl interesantāk. Un nu tik tipina, nu tik šļaksta, nu tik priecājas. Bikses slapjas, zābaki pilni ar ūdeni, bet Elīzai tas netraucē. Viņa bauda mirkli, bauda dzīvi. Tad meitenīte notupstas un iegrābjas peļķē ar rokām, pašļankā uz visām pusēm un
un nolaida slapjos pirkstus. Ai, tu gan nē! Mamma izceļ mazo no peļķes un stiepj uz mājām. Mums šovakar būs ciemiņi, viņa stāsta meitiņai, lai pārslēgtu mazules uzmanību no peļķu priekiem uz kaut ko citu. Tev taču šodien dzimšanas diena, atceries? Elīza klausās un smaida. Tu jau esi liela, pavisam liela, mana meitiņa. Mamma uzliek klusu, paukšķošu bučiņu uz mazules vaiga. Tev taču šodien paliek 1 gadiņš. Mamma paņem mazules plaukstiņu un rāda viņas 1 pirkstiņu. Kāpņu telpā mamma atver paskastīti, jo pa caurumiņiem var saskatīt kaut ko baltu. Ai, meitiņ, skaties! Tā ir vēstule, un te ir rakstīts Elīzai. Mamma rāda aploksni mazajai. Iedomājies, kāds tev ir atsūtījis apsveikumu. Mamma priecājas. Elīza paņem balto aploksni mazajā rociņā un vaļā vairs nelaiž. Kas viņas, tas viņas, lai no kā tas būtu. Un pēc miedziņa tad gaidīsim ciemiņus, labi? Māmiņa vēl stāsta, stiepjot mazo augšā pa kāpnēm uz otro stāvu un redzot, ka meitiņas acis jau paliek pavisam gurdanas un galviņa grib atspiesties pret mammas plecu. Vakarā ar jauniem spēkiem Elīza sagaida savus 8 ciemiņus, priecājas par daudzām jaunajām mantiņām un brīnās par vientuļo svecīti tortē. Visbeidzot, dienas piedzīvojumu nogurdināta, sāk gražoties ar visu savu būtību, sakot, man pietiek, es gribu atpūsties. Mamma paņem savu mīļmeitiņu sev blakus gultā, piespiež sev klāt un pacienā viņu ar visgardāko kārumu pasaulē. Ar siltu, saldu, mīlestības pilnu, miera pilnu, miega pilnu pieniņu. Kamēr mazule labsajūtā zīž, mamma bužina viņas plānos matiņus un klusi čukst. Manu meitiņu, cik tu jau liela. Pat neticas, ka no tās skaistās nakts septembrī pagājis jau vesels gads. Un zini, tu patiešām esi kā tā princese Elīza no pasakas, kā tā uzņēmīgā, mērķtiecīgā, stiprā un neatlaidīgā meitene, par kuru tev stāstīju tavas piedzimšanas pirmajā naktī. Mana asinslāsīte, mana sirds pusīte, mana
mīļā mazulīte. Elīze klausās un labsajūtā čāpstina savu lielāko gardumu pasaulē. Tad viņas actiņas lēni aizveras.